Līdz šim šķēršļus pierobežu tikai atvesti un izkrauti, kā tas redzams šeit. Taču tagad armija uzsāks nākamo posmu – to izvietošanu. To sāks darīt septembrī un oktobrī mācību un namejas laikā. Pirmās vietas tā tie būs robežsardzes infrastruktūra un tālākais tie būs galvenie ceļi, tur, kur mēs arī lielākā kustība šīs mācībās arī būs. Militāristi to sauc par manevru koridoriem. Pūķa zobi aizkavē, bet pilnībā uzbrucēju neaptur. Aizsardzības līnijai vēl jāiepērk mīnas. Visu pirms mēs vēlamies stiprināt robežu atturēt, jeb kādas vēlmes, idejas, nolūks pat domāt par NATO un Eiropas Savienības robežas kaut kādu apdraudējumu. Lai gan Latvijas-Krievijas robeža apmēram 70% noklāta ar žogu, tā būvniecība vēl turpinās līdz nākamā gada oktobrim. Armija viņiem uzticētajos posmos darbus gandrīz pabeigusi. Pašlaik esošie būvuzņēmēji izpilda savas saistības ātrāk nekā plānoties termiņos un nav šāda vajadzība. Bet mēs paturam šādu iespēju, ja vajadzēs mobilizēties papildus resursu, tad šī ir iespēja sadarboties ar bruņotiem spēkiem. Žogs pagaidām nav aprīkots ar kamerām un kustību sensoriem. To uzstādīšanu Latvijas Valsts Radio un Televīzijas centrs sāks šī gada beigās. Dinija Jimļanova, Tenis Bikovskis, Latvijas Televīzija.